Cik pamatoti valsts nauda tērēta par bijušā ministra prezidenta Krišjāņa Kariņa un delegācijas lidojumiem komandējumos ar speciālajiem avioreisiem? To vērtējusi valsts kontrole un šodien paziņos revīzijas rezultātus. Esam jau ziņojuši, ka to bija plānots izdarīt agrāk, martā, bet valsts kancelēja bija apstrīdējusi revīzijas starpziņojumu. Jā, vienlaikus par atkāpšanos no amata paziņojas pats Kariņš, pašreizējais ārlietu ministrs, un tieši šodien viņš amatu atstās. Un pagaidām nav zināms, kas tiks izraudzīts par viņa pēctesi. Taču šorīt vairāk par pašu revīziju jautāsim valsts kontroles padomes loceklei Ingai Vilkai. Viņa pievienojusies mums šeit studijā. Labrīt. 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 Revīzija, kas arī saprot jūsu pāraudzībā, notika aptver 3 gadu posmu, 21. Gada sākums līdz 23. Gada beigas. Kāpēc šis laika rāmis varbūt sākumā precizējam? Vai tas ietver tiešām arī visus Covid pandēmijas ierobežojumus, visus tā kopumā? Jā, nu, uzsākot revīziju, mums vienmēr ir jānodefinē tas tvērums, ko tad mēs skatīsim, pētīsim, un mēs apskatījām šo 3 gadu periodu no 2021. Gada sākuma līdz 2023. Gada beigām. Jā, tanī laikā bija arī ārkārtējā situācija, un tas viss ir ņemts vērā. Galvenais droši vien ir tas jautājums, kas interesē, kā tad ir novērtēts tas viss. Bija liederīgi, bija neliederīgi, nepieciešami vai nē, nebija nepieciešami šie lidojumi? Nu, par galveniem secinājumiem mēs informēsim šodien pulksten 10:00, kad arī mūsu šis revīzijas starpziņojums tiks publiskots, un presa brīfingā piedalīsies gan valsts kontrolieris, gan ģenerālprokurors. Bet nu, šī brīdī es varu tādu pamatu informāciju sniegt. Vispār, ja par šiem lidojumiem, ko mēs redzējām, ka šī 3 gadu periodā ministru prezidents, te uzreiz man jāsaka ministru prezidents, ir 3 valdības šajā periodā, un ministru prezidenta amatā bija 2 personas. Un kopā ir bijuši 53 ārvalstu komandējumi, un no tiem 32 gadījumos ir izmantot speciālie lidojumi. Tas ir 60% gadījumu. Un tālāk jau mēs vērtējot šo jautājumu gan no likumiskā aspektā, tad vērtējām likumību un pēc tam arī ekonomiskumu, un mēs vērtējām atsevišķi komandējumus, kas tiek finansēti no valsts budžeta, un atsevišķi tos, kas no Eiropas Savienības padomas budžeta, jo attiecās atšķirīgas normatīvā akta normas uz šiem lidojumiem. Un tālāk tad jau būs pēc tam šie secinājumi. Ja jūs sakat, vairāk nekā puse, 60% aptuveni bijuši speciālajā reizē, tad droši vien, kas svarīgs ir jautājums par to, vai ir, nu, nemazums, kā mēs teikt, gadās vajadzība, tad ir kaut kādas īpašas situācijas, kad ir operatīvi jārēģē, vai var iezīmēt, vai šie reizi ir bijuši tiešām steidzami ņemti, jā, rezervēti, vai jau laikus iepriekš rezervēti? Nu jā, tā ir viena no informācijām, jā, ko mēs noteikti arī gribam parādīt un kliedēt šo mītu, ka ir šie steidzamie lidojumi. Šodien zvana, ka rītā aicina pusdienās jābrauc. No šiem 32 komandējumiem, kas bija attiecīgi mūsu revidējumā laika posmā, tikai viens ir bijis tāds, kur speciālais reizes pasūtīts iepriekšējā dienā. Bet tas periods, kurā pasūtīts pat līdz 37 dienām, 19 bija komandējumi, kā 6 līdz 10 dienas, tad ir pat 11, 17, mēs tātad arī šādu informāciju sniedzam, pat 37 dienas iepriekš. Bet tad jau sanāk, ka šī arī ir apzināta naudas šķēdēšana, jo kā arī Kariņš ir minējis, nu, ka bieži jau viņš to ir darījis, lai operatīvi varētu reaģēt. Bet to plānošanu varēja krietni labāk veikt. Ja mēs runājam par šīm naudas summām, vai ir precīzi aprēķināts, par kādu iztērēto naudu runa, gan mēs runājam par Latvijas budžetu, gan arī kopumā, cik tad ir tērēts šiem lidojumiem? Jā, mēs revīzijā veicām aplēs, mēs arī izskaidrosim, kāda bija mūsu pieeja, kādā veidā mēs šīs aplēses veicām, jā. Un te mēs skatītājiem varam atgādināt, ka publiski līdz šim izskanējis ir, ja tas izmaksājas kopumā 1,3 miljonus eiro, no kā vairāk nekā 600 tūkstoši bijuši no valsts maka. Bet mēs turpinām sarunu šobrīd ar Ingu Vilku, tad kā jūs teiktu, tad pieminējāt starpziņojumu. Tas joprojām ir starpziņojums, varbūt tad kliedējiet šos terminoloģiskos, varbūt man nelielus saikumus, vai kā tad tas galziņojums ir paredzēts, vai kādā fāzē šis ir? Jā, tad, kad mēs pieņēmām šo lēmumu, šo jautājumu skatīt, kad redzējām gan šo sabiedrības interesi, gan arī novērtējām riskus, mums notika ikgadējās finanšu revīzijas, respektīvi revīzija ir atvērta, un
Mums bija iespēja jau notiekošā revīzijā iekļaut šo jautājumu. Ja tas būtu, ja mums nebūtu jau kāda revīzija atvērta, tad tas būtu salīdzinoši garāks process, bet mēs tā tad iekļāvām revīzijā, finanšu revīzijā par ministru kabineta 2023. Gada pārskatu. Un ņemot vērā, patiesībā jau nākamā nedēļā tiek publiskot arī visu finanšu revīziju ziņojumu un pārskati, bet tā kā šis jautājums, nu, tā kā tāda gan atsevišķa pieeja, gan atsevišķa uzmanība, mēs to ieskļāvām atsevišķā ziņojumā, ko saucam par starpziņojumu. Nu, tā kā līdzībās runājot rakstot grāmatu, vien papildu nodaļu pielikāt. Papildu nodaļu, jā, un šī brīdī tas ir galīgais, bet tāpēc, ka ir atsevišķi, no tā varētu teikt galvenā, finanšu revīzijas ziņojumu, mēs to dēvējam par starpziņojumu. Bet mēs jau arī punkts ir pielikts. Un mēs arī pieminējam, ka jūs jau bijat gatavi par šo runāt martā, tomēr valsts kancelēja pārsūdzēja šo revīziju. Kas tika pārsūdzēts un vai tas vispār bija pamatoti? Mēs saņēmām ne tikai valsts kancelējas pārsūdzību, mēs saņēmām ko trīs pārsūdzības vienu iesniegumu, arī no privātpersonām. Bijušiem ministru prezidenta biroja vadītājiem un tā arī sūdzības un bija arī iesniegums no bijušā ministru prezidenta, kur izteikts gan viedoklis, gan lūgums padomē uzklausīt. Tad, kad tiek revīzijas ziņojuma lēmumi pārsūdzēti, tad attiecīgi gan šos iesniegumus skata padome, gan aicina personas, kas tos sniegušas uz padome, gan arī revīzijas departaments, nu, šī konkrētā gadījumā mans vadītais revīzijas departaments, tad mēs sniedz skaidrojumu un priekšlikums tātad kā reaģēt uz šiem komentāriem, pārmetumiem, priekšlikumiem un tālāk padomu lemi, ko darīt. Šinī gadījumā ziņojums ir precizēts, mēs esam snieguši, tā mūsu līnija nostāja nav mainījusies, bet mēs esam snieguši gan papildu juridisku argumentāciju, gan vairāk detaļas, lai pamatotu, kāpēc valsts kontrolēja par šo situāciju ir tāds viedoklis, nu, kādu mēs šodien paudīs. Tā kā spēcinājāt to savu argumentācijas daļu, nevis kaut ko bijāt spiest mainīt, varbūt savā zinumā. Viena daļa tika izņemta, svītrota, tas ir saistīts, ka tā tad arī ar VIP centra pakalpojumu izmantošanu. Tur mēs redzējām un saskatām riskus, ka ir ne tikai valsts kancelējas darbībā nepilnības, bet arī ārlietu ministrijas valsts protokolā, lidost Rīga, un līdz ar to šo daļu mēs īsi pie esošās situācijas parādām faktu, bet iespējams varbūt tur mums kaut kas vēl papildus jāskata. Jūs pieminat, ka pētamajā laika nogriezienī bijuši vairāk ministru prezidenti, līdz ar to arī šobrīd runājot par pārsūdzībām, tad valsts kancelēja un, ja pareizi sadzirdēju, divi bijušie ministru prezidenta biroja vadītāji. Ja? Jā. Tas ir divi dažādi premjeru, tad abu dažādi vadītāji? Nē, Kariņu runa. Jā, tātad ir mainījušies arī biroja vadītāji šai laika posmā. Jā, tātad gan iepriekšējā ministru prezidentam ir mainījies biroja vadītājs, un gan šobrīd, jā, tātad, nu, esmu. Vēdus. Un tas nozīmē, ka viņam arī bija iebildumi, tā kā viņi ir līdzatbildīgi šo lidojumu komandējumu plānošanā. Ja mēs runājam par atbildību, tad kāda tad tagad tā ir kontekstā ar to, ko valsts kontrole parasti pēc revīzijas norāda, nu, ka kaut kas ir jāmaina, kaut kas ir jālabo, tiek sniegt ieteikumi, aizrādījumi, nu, politiska atbildība, acīm redzot, kā mēs redzam, ir notikusi, ja, vismaz tā Kariņu kungs pastorī prezentē, kas gan nenāca, varbūt tā gluži dabiski, tur bija diezgan daudz arī spiedienu, gan no partijas, gan sarunoja premjeri, bet kā ir ar to, nu, cita līmeņa, administratīvo atbildību, vai kā to varētu nosaukt? Jā, un kā reiz pēc šīm pārsūdzībām, tā ir sadaļa, ko mēs arī precizējam, ja iepriekš mums bija situācijas raksturojumā, jā, bija norādīta dažāku struktūru vienību, teiksim, šie pienākumi, atbildība, procesi, tad mēs to izdalījām atsevišķā nodaļā un ievērojam papildinājām, lai būtu skaidrāks, kāda ir šī situācija, bet no tālāk jau mēs to šodien savā presbrīvīngā. Vēl informēsiet, jā. Vēl par pašu Kariņu arī tad runājot, tad mēs šobrīd ir runa tikai par morālo atbildību vai sanāk, ka ir arī kaut kādi normatīvie akti pārkāpti? Jā, mēs esam konstatējuši, bet es runāju kopumā, ja par situāciju, vairāku normatīvo aktu pārkāpumus.
Ir kāds piemērs, ko jūs varat minēt? Jā, tie ir gan ministru kabineta noteikumi, kas paredz kārtību, kādā ir atlīdzinām komandējuma izdevumi. Tas ir arī publiskas personas mantas, publiskas personas līdzekļu mantas izšķērdēšanas novēršanas likums, publisko iepirkumu likums, arī grāmatvedības likums. Nu, diezgan daudz, kam tieši klātījā, un tas arī noteikti rezonēs, un pie iespējām kaut ko pilnveido šajā regulējumā noteikti mēs arī atgriezīsimies. Paldies, ka atnācāt šorīt un izskaidrojāt pamatu tiešām gaidītajai un varbūt diezgan tādu skaļu fonu šai revīzijai. Paldies, ka atnācāt.